Re! Viss ēters ir te! Latvijas literatūras gada balva ir gada nozīmīgākais notikums literatūras nozarē. Šodien ekspertu komisija atklāja konkursā izvirzītos nominantus 5 kategorijās. Domājot par literatūru kā tiecību uz ideāliem, konkursa moto iedvesmojoties no Gētas dzejoļiem par virsotnēm un gājēju dziesmu naktī. Sākoties karam, domāju, ka mēs visi jūtamies kā gājēji naktī. Mēs esam pazaudējuši savas mājas. Mēs gribam būt tajā pasaulē, kurā ir miers, harmonija. Un jā, literatūra ir tāds labs palīgs šajā izmisuma brīdī. Kopumā Latvijas literatūras gada balvai šis gads kļuvis zīmīgs ar rekordlielu konkursam iesniegto grāmatu skaitu – 106 grāmatas no 26 grāmatu apgādiem. Dzejas kategorijā Latvijas literatūras gada balvai nominēti 4 apgāda neputnus izdotie dzejas krājumi – Arju Viguļa Blusu cirks, Ineses Zanderes mantojumi, Henrika Eliasa Zegnera paradīze un Rūtas Štelmahers kalps. Es gribētu teikt, ka latvieši turpina būt dzejnieku tauta. Tas ļoti iepriecina, kā ik gadu dzejas nominācijā konkurence bija sīva. Vissīvākā konkurence būs kategorijā labākais prozas darbs. Nominēti 4 apgādā dienas grāmatu izdot romāni – Ingas Žoludes Vendenes Lotuspuķa, Māra Bērziņa Nākotnes kalējs, Laura Gundara Svešām kļūt un Svena Kuzmina Dizāžio, kā arī Anna Sauziņas mājoklis Terēzes dienas grāmata, ko izdevus biedrības Cendum. Tā kā caur sēriju es esmu, vairāk mēs pievēršamies gan vēsturē, gan personībai, līdz ar to ir diezgan daudz tomēr vēl tāda refleksija par pagājušo gadsimtu. Bērnu literatūras kategorijā nominētas 4 grāmatas – Ineses Zanderes divas almas, Lauras Vinogradovas tētis un suns, Lotas Vilmas Vītiņas ūdens tornis un Luīzes Pastoras laimes bērni. Kā debitantu darbi konkurē Annas Belkovskas Veranda, Dženas Andersonas Daģi un Edvarda Kūka Vadi. Savukārt no tulkotās literatūras eksperti izvirzījuši Arvja Vigula tulkotās Arkādī Dragomoščenko elēģijas, Česlava Miloša Dāvanu Ingmāras balodas tulkojumā, Jakuba Katalpa Vācieša Jāņa Krastiņa tulkojumā, kā arī tulkotājas Ievas Lešinskas Aušena Vonga uz zemes īsu brīdi brīnišķi un Dena Dimiņa iztulkoto Roberta Valzara darbu Laupītājs. Šī gada rakstniecība ļoti, ļoti dažāda. Daudz arī pārsteigumu ar tādu īpaši intensīvu, tumšu dzīves skatījumu. Un pretī es tik daudz pēdējā laikā lasot nebiju smējusies nekad, kā lasot vairākus šajā gadā iesniegtos darbus. Ļoti daudz atklātības, atteikšanās no maskēšanās, no spēles. Ļoti daudz atklātības, nebaidīšanās, atklāt emocijas, izjūtas, pārdzīvojumus, tāda īstuma sajūta. Par nozīmīgu ieguldījumu literatūrā mūža balva tiks piešķirta dzejniecei, rakstniecei un tulkotājai Dainai Avotiņai. Šogad tiks piešķirtas arī 2 speciāla balvas – par pasaules literatūras, kultūras un mākslas vēsturē būtisku tekstu aktualizēšanu, balvu saņems literatūras zinātnieka Arta Ostupa sastādītais izdevums Manifests no futūrismu līdz mūsdienām, kas izdots apgādā neputnes. Savukārt par spilgtu veikumu latviešu autoru darbu tulkošanā uz itāļu valodu tiks godināta tulkotāja Margarita Carbonaro. Laligā balvošanas ceremonija notiks 1. maijā un skatītāji to varēs vērot Latvijas televīzijā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.